kad man gadās manā gaitā, ka viens mīlu manim dāvā. Es to mīlu lieku sirdī, pašā dziļā krātuvītē. Pulcējoties dažiem desmitiem cilvēku, šodien Raiņa kapos pie dzēnieka adus vietas notika Jāņa Raiņa darbiem un dzīves gājumam veltīts atceres pasākums. Ierasts, ka 11. septembrī šāda pulcēšanās notiek pie Raiņa pieminekļa esplanādē. Taču šoreiz dzējas dienu rīkotājs Latvijas rakstnieku savienība, kā arī Raiņa un Aspazijas māja, interesentus aicināja pulcēties pie šī Kārļa Zemdegas veidotā pieminekļa. Man šķiet, ka laiku pa laikam uz šeien vajadzētu atnākt, nu, varbūt ne tikai tādā kultūras ekskursijā varētu teikt, lai uzzinātu savu vēsturi, bet atnākt Jēkpilni. Un Raiņa dzimšanas diena, man liekas, ir īstais datums, lai to izdarītu. Tradīcija 11. septembrī pie Raiņa kapa nolikt ziedus esot aizsākusies 1965. Gadā, kad Rainim svinēja 100 gadi. Tiesa gan tiesot bijuši neformāli piemiņas pasākumi. Tie, kuri ir atnākuši, viņi atnāk arī nākamajā gadā un brīžiem runā par to, vai sakopta ir pienācīga Raiņa kapa vieta. Dažādas problēmas ir bijušas, viņas risina, bet tā jau ir vienmēr. Un tie, kas šodien atnāks, tie ir atnākuši pēc savas vēlmes, savas gribas. Tas ir galvenais. Raiņa dzejas deklamēja aktieris Karalts Ulmanis, bet dzejnieka dzimtās puses tautas dziesmas dziedāja ansamblis Olūteņš. Par to, ka dzejnieka daļrada joprojām var būt aktuāla, liecina arī jauniešu klātbūtni publikā. Noskaitiet savu mīļāko Raiņa dzeju. Grūts jautājums. Tas viss ir skaisti. Labi, kāpēc jūs atnācāt šeit? Piemiņas pasākums Raiņam. Lai godinātu viņu. Nosauciet savas mīļākās Raiņa lugas. Kuru bridājas? Zelta sirks. Skolotāji pateica priekšā. Nē, bet ir lasīts, patīk. Zelta sirks. Labi, dāmas, izstāstiet lūdzu, kādēļ jūs esat šeit atnākuši? Lai izrādītu noteikti cieņu. Un viņš ir mūsu skolas dibinātājs. Pēc piemiņas brīža pie Raiņa kapa pieminekļa klātesošie devās nolikt ziedus arī pie dzejnieka māsas Doras un viņa drauga Paula Daugas adusas vietām. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.